Tiklīdz darbību uzsāks asfalta betona rūpnīca, pilsētā sāksies ceļu remonta sezona. Šogad darbu apjoms nav mazāks par pagājušo gadu. Komunālās saimniecības pārvalde plāno sakārtot vairāk nekā 40 pilsētas ielas, kuras atrodas centrā vai citos mikrorajonos. Uzmanība tiks pievērsta arī gruntsceļiem, no kuriem daļa tiks asfaltēta. Par to pagājušā preses konferencē pastāstīja Aivars Pudāns. Šogad plānots realizēt projektu un daļēji rekonstruēt Viesturo ielu. Ceļa posmā no 18. novembra ielas līdz Raiņa ielai. Ceļa remontdarbu laikā tiks izveidotas divas pilnvērtīgas braukšanas joslas virzienā uz Raiņa ielu, bet autostāvvietas teritorija blakus poliklinikai tiks paplašināta. Savukārt Viesturo un Raiņa ielu krustojumā, kur pastāvīgi notiek ceļu satiksmes negadījumi, luksofors netiks uzstādīts. Kā pastāstīja Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētājs Jānis Lāčplēsis, satiksme šajā ceļa posmā ir ļoti intensīva, tādēļ var veidoties sastrēgumi. Tomēr domes priekšsēdētājs neizslēdz iespēju, ka šajā krustojumā varētu tiks uzstādīts guļošais policists. Savukārt nomainīt ceļa segumu Kārklu un Kraujas ielā, par kuru tehnisko stāvokli bieža sūdzas autovadītāja plānos tikai 2017. Gadā. Tagad viņš jau ir, protams, saplaisājis, kā saka, tāds tiklis veidojies, un tā kā tur ir likts granīta augšējā kārta, dilsošā kārta, mēs to vēlētos nenofrēzēt, bet uzlabot 2017. Gadā tā saucamo dubultu apstrādi. Atgādināsim, ka Kārklu un Kraujas ielas tika uzbūvētas 2002. Gadā autotransporta mezgla būvēšanas projekta pirmās kārtas ietvaros. Minētais autotransporta mezgla savieno pilsētas centru ar jauno Forštati.